Re, viss ēters ir te! Uzstādīt norādes uz viensētām ir to īpašnieku ziņā. Operatīvie dienas dodoties uz izsaukumiem uztic savām navigācijas iekārtām, taču atzīst, ka precīzi norāžu uzstādīšana atvieglot situāciju un darbs ritētu raitāk. Ir pašvaldības, kas izveido vienotu stilu norādes, bet no sava novada turpina Latgales kolēģi. Dodoties uz viensētām, bieži vien rodas apmūsums, vai tas ir pareizais virziens un kurš no mazajiem iebraucamajiem celiņiem ir īstais. Mājas nosaukuma norādes izvietošana ir katra īpašnieka pašatbildība. Vairākos novados tās uzstādītas ar pašvaldības iniciatīvu. Nav tādas prasības vēl, lai katrs īpašnieks pie sava īpašuma uzliktu to savu nosaukumu īpašuma. Lai gan arī kartēs un teritorijas plānojumā jau ir tie māju nosaukumi. Novērojams pieprasījuma pieaugums pēc jaunām adresēm, kas saistās ar apbūves pieauguma lauku teritorijā. Nosaukumi tiek piešķirti viensētām un apbūvē paredzētajām zemes vienībām, kā arī ēkām. Pagasta robežās nosaukums nedrīkst atkārtoties, divi vienāti nevar būt. Jaunpiešķirtās adreses tiek ievadītas valsts adrešu reģistrā, tā kā operatīvie dienesti dodoties uz izsaukumiem vadās pēc kartēm GPS, kā arī kustība tiek koordinēta caur dežūru nodaļu, nav problēma atrast nepieciešamo adresi. Rēzeknē un vairākās citās pilsētās ir uzstādītas ielu norādes, kas palīdz orientēties pilsētvidē, savukārt lauku teritorijā nākas izlīdzēties dažādām metodēm, saziņa ar vietējiem iedzīvotājiem vai arī navigācijas ierīču izmantošana. Man liekas, ka viegli. Jā. Kāpēc? Nu, tāpēc, ka ir tablīčki visur, un viņi palic taču. Bieži vien nākas prasīt citiem. Īstenim sakot, vakar arī viens bija meklēja, tur arī mums jautāja ceļu. Gadās sazināties. Ielas nezinu, parasti nezinu, braucu tur, kur esmu jau braucis, teiksim tā uz atmiņu. Rēzeknes noda teritorijā ir izvietotas turisma norādes ar ievērojamākajiem apskates objektiem. Tomēr arī māju nosaukuma norādes radītu ceļotājiem draudzīgāku vidi, kā arī atvieglotu atbildīgo dienestu darbu. Ilze Kišķenko, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.